Gribēju pateikt lielu paldies jau iepriekš Kristīnai un Evijai par to, ka viņas piekrita parunāt par šādu teiksim, ļoti aktuālu, bet līdz galam vēl diskusiju neuzsākt sarunu par sabiedrības iesaistu attīstības plānošanu pandēmijā. Un man liels prieks arī tas, ka mēs esam tik kuplā skaitā šodien, zinot to, cik ļoti daudz webināru online pasākumi ir mums visapkārt, un īstenībā tas laiks tiek pavadīts pie ekrāna. Es arī atopos ar sāpošām acīm, jo dienas beigās jau vienkārši visu laiku ir jābūt online režīmā. Tad es divos vārdos varētu to pastāstīt par sevi. Es pēdējos 3,5 gadus līdz septembrim strādāju arī pats pašvaldībā un ar strateģisko plānošanu. Līdz ar to es, principā, jūtos bišķiņ tāda kā pati vēl no jūtos daļa no pašvaldībām un tās pieredzes. Bet tagad es kopā ar Gunitu mēs strādājam pie Vividli Urban domnīcas virziena attīstības, kas ir vairāk fokusēta uz datos balstītu pilsētu plānošanu, lēmu pieņemšanu, vietpilsētām, sabiedrības iesaisti, kopumā tādas digitalizācijas iespēju izmantošanas, un tas ir arī tāpēc, kāpēc mēs šodien esam īsmā šeit. Tātad tēma ir ļoti aktuāla. Mēs dzīvojam pandēmijā. Pēdējie 6 mēneši bijuši pilnīgi depieredzēti. To, es domāju, mēs varam teikt gan individuāli. Spēles noteikumi principā ir pilnīgi mainīti. Un arī profesionālā ziņā. Mēs kā pašvaldības darbinieki vai jūs kā pašvaldības speciālisti esat daļa no publiskās pārvaldes, kura nedrīkstēja apstāties principā. Bija jāiet uz priekšu, jānodrošina pakalpojumi. Un tas ir nācis ar ļoti daudz dažādiem izaicinājumiem. Es atceros vēl pat pavasarī martā strādājot pašvaldībā. Bija ļoti interesanti pāriet pilnīgi attālinātā darbā. Un viss, kas ierasts ar ierasto pilsētas plānošanu vai darba pašvaldībā, tik mainīts. Bija jāpārskata visi principā procesi, ar kuriem, lai darba pienākumu, kuriem mēs darbojāmies. Šeit iezīmē tikai pāris no šīm lietām. Aplikātāja pieņemšana principā vien tika atcelta, vien tika pārorientēta uz daļēju. Mēs tagad jau visi strādājam attālinātā darbā gan drīz vai miksējam, kas, protams, ir bijis izaicinoši. Tomēr tas mums arī ir licis, tiksim, rast risinājumus un strādāt pie daudz dažādu, iegūt jaunas prasmes principā. Un tā ir tā kā darba digitalizācija no vienas puses, kur mēs šodien arī izmantojam platformu, kuru mēs pirms 7-8 mēnešiem, tā kā februārī, janvārī, neizmantojām. Vai pat nezinājām, ka mums darba datori pieejams Microsoft Teams. Tagad šī ir mūsu ikdiena, un šie rīki paliek arvien tā kā aktīvāki, un mēs viņus izmantojam jau kā daļa no mūsu ikdienas. Šī pandēmija mums ir izjaukusi tā kā plānoto ritmu un gaitu. Mums ir ļoti daudz, bija jābūt ļoti fleksibliem, jo projekti ir izkrituši no viņu laika rāmi. Ir bijis jāpielāgojas, ir jāpagarina, ir jāmaina. Ļoti daudz, kur tas ir uz rēķina, tāpēc, ka darbs saistīts ar cilvēkiem un cilvēku iesaistīšanu. Un līdz ar to ir bijis jāpārorientējis. Tā pašā laikā arī tagad pēdējā mēneša bijuši ļoti aktīvi, lai piesaistītu tā Covid naudas, tā var to nosaukt, kur pašvaldībām ir dot iespēja noturēt to uzņēmējdarbību aktivitātes daudz dažādos veidos, un atkal ir bijis jādarbojas kā sastie kaut kādā ātrumā, kur ir jāparentējis un jāatrod jaunas idejas projekti un jāpārplāno visu. Un viss šis notiek tādā kontekstā, kad mēs ejam Latvijā cauri ļoti lielām pārmaiņām, ko sauc par administratīvu teritoriālo reformu, kas mūsu darbu vai jūsu darbu ietekmē pilnībā, kad ir uzdevis jaunu uzdevumu pārskatīt esošās struktūras, esošās vīzijas, attīstības plānus un izveidot kaut ko jaunu laikā, kad mēs principā sēžam katrs savās mājās un mēs pat nezinām, vai mums ir grūti sasniegt savus vai jaunā novada iedzīvotājus.
Un šis jautājums par to, ka tā kā, tā, ir daudz lietas, ko šis izaicinājuma laiks mums ir devis iespēju pārskatīt lietas, kā mēs esam darījuši nenoliedzami. Līdz šim pašvaldības darbs ir bijis lielākoties tāds cilvēks pret cilvēku, un tas arī nemainīsies. Tomēr pēdējās 6 mēnešus, varētu teikt, 8 mēneši ir bijuši vairāk pāroņentējusies to principā digitālo. Un tas jautājums ir par to, vai mēs pāroņentēsimies atpakaļ uz to cilvēku digitālo, kā esam to nosākusi, bet kā mēs veidosim savas saiknes ar mūsu klientiem, mūsu iedzīvotājiem, kā mēs varam nodrošināt nu, procesu nepārtrauktību, tieši miksējot. Mēs skatāmies arī, ja mums sanāksmes notiek tikai tikai viens pret viens, tad mēs aizgājām uz pilnīgi digitālo uz Microsoft Teams, un tagad jau mēs miksējam, jo ir cilvēki, kur paliek mājās, un daži paliek ir darbā. Notiek dažādi veidi pārmaiņas, un mēs arī cenšamies pielāgoties, un tas tā pielāgot spēja ir viens no resursiem, kas ir iegūts, un jautājums, ko mēs no tā visu paņemsim tālāk. Jo digitalizācija nenoliedzami bijis kā trends, manuprāt, tas ir vairāk uzskatīts kā trends, kuru mēs redzam kā rīku, kas mums palīdz darbā. Un jautājums ir par to, kas ir līdz šim strādājis, kas nav līdz šim strādājis, kā mēs esam spējuši pielāgoties, kā šis laiks pārmaiņu un laiks mums ir devis iespējas uzlabot mūsu darbu, sasniegt mūsu iedzīvotājus, kas ir principā viena no galvenajām tā kā target grupām, ar kurām mēs strādājam. Un kāda ir šī saruna, kā mēs šo sarunu nodrošinājām iepriekš, kā mēs viņu sasniedzām, kāds bija šie pēdējie 6 mēneši un kas ir tas, ko mēs paņemsim tālāk. Kā mēs veidošim šo sarunu un iespējams mums ir tagad iegūts plašāks klāsts ar iespējām un prasmēm, lai mēs varētu darboties un sasniegt principā vairāk un kvalitatīvāk veidot šo sarunu. Un es vairāk fokusējos principā šos varbūt sabiedrības iesaisti, jo pandēmija ir likusi mums sēdēt mājās un tas cilvēciskais kontakts mums ir pazudis. Un jautājums par to, cik ļoti mēs esam bijuši gatavi šim izaicinājumam un kādi ir ieguvumi, iespējas, resursi, ko mēs varam pārņemt uz, teiksim, 21, ne, pēc 21. gada, kad mēs jau varēsim tikties, kad vakcīna būs jau visiem Latvijas iedzīvotājiem izdalīta un mēs jau jutīsimies droši kontaktēties. Kā mēs pārņemsim tālāk šīs prasmes, iespējas, un tas mans mērķis bija vairāk uzsākt jā, šo sarunu par to, ko mēs esam iemācījušies tagad, un cik ļoti mēs esam to fleksibilitāti un pielāgot spēju ieguvuši, un kādos veidos. Līdz ar to es vairāk jau nekavēšos, tikai īsi iepazīstināšu ar mūsu lieliskajām runātājām. Tātad pirmā mums būs Evīta Aurene, kas ir Cēsu novada galvenā teritorijas plānotāja, un viņa pastāstīs par to, kas šogad pie darbiem, kas šogad ir noticis pie teritorijas plānojuma, un arī par iesaistas aktivitātēm kontekstā ar Cēsu sapņu tirgus plānošanu. Un pēc tam saruna turpinās Kristīne, kur ir Valmieras pilsētas pašvaldības zīmolvedības sabiedrisko attiecību nodaļas vadītāja, un kur dalīsies pieredzi domredz pasākumu veidošanā Valmierā, kas ir gan ar jauno ATR kontekstā, gan sadarbojoties ar Valmieras vidzemes augstskolas atvainojas. Tā, tas tādā īsumā viss no manis, tad Evija dodu tev ekrānu un iespēju pastāstīt par jūsu pieredzi. Jā, to līdz arī ķeru uz klāt. Nu, lūk, pieļauju, ka redzat prezentāciju. Jā, jā. Jā, es
Es nekoncentrēšos uz vienu lietu, es pārskriešu pāri vairākām, kuras nācās vai bija tā iespēja pieredzēt šī gada laikā tieši saistībā ar līdzdalību un ar pandēmiju. Un pirms es sāku ar to, kas ir mainījies, mana pirmā doma bija atskatīties uz to, nu, kā tad bija iepriekš. Un tas, kā bija iepriekš, to mēs pēdējo reizi pieredzējām šī gada 5. martā, kā es to šobrīd nosauktu, tās varētu būt tādas mūsdienīgas šodienas mazās šausmiņas, jeb 50 cilvēki nelielā telpā no 4 valstīm pat atlidojuši. Viņi vēl nav sēdējuši pašizolācijā 10 dienas. Mēs visi tiekamies te un tagad, nu pat izkāpot no lidmašīnām, no autobusiem, bez maskām un ar pūlēm tiekot pie roku dezinfektoriem, jo, kā atceraties, martā tā bija absolūtākā deficīta prece. Un lai mēs kā pasākuma organizatori nodrošinātu dezinfektorus 3 dienu pasākumam, pilnīgi godīgi mēs ķemējām savas un kolēģu mājas aptieciņas, meklējot jebkādas pudelītes, kādas vien iespējams. Protams, ka marta sākumā bija labi zināma situācija, kas tajā brīdī ir vien trakāk attīstījās Itālijā. Protams, sāka mākt bažas par ceļošanu, par pasākumu nepieciešamību. Taču šobrīd visi, kas mēs esam šajās te bildītēs un kas piedalījās šajā projekta sanāksmē, esam ārkārtīgi priecīgi par šādu iespēju tomēr tikties nosacīt pēdējo reizi, jo šie ir projekta partneri, projekts beidz šī gada janvārī un kopš 5. marta, nevis šī gada janvārī, bet 2021. gada janvārī, un kopš šī 5. marta mēs tā arī neesam redzējušies klātienē viens ar otru. Tā bija tā dzīve pirms tam, kuru mēs esam gana laimīgi, tomēr, ka izdevās to piedzīvot. Un tāds, tajā brīdī, kad tika izsludināta ārkārtas situācija, kā jau Justīna arī minēja, nācās gana daudz pielāgoties. Tā skatā arī Cēsu pašvaldība diezgan ātri uzsāka darbu attālinātā režīmā, ieviesa Microsoft Teams, sāka organizēt savstarpējas sapulces attālināti. Protams, daži joprojām gāju uz darbiņu, taču vairums mēs bijām darbā no mājām. Un tad nāca nākamais izaicinājums. Protams, ka visi procesi neapstājas līdz ar ārkārtas situāciju, un ir procesi, kas tiek turpināti. Un tā viens no procesiem, kas lēnā garā ritēja uz priekšu, Cēsu tirgus plāno piedzīvot pārmaiņas, un tieši šī gada sākumā, martā, aprīlī, tiek sākts, teiksim, veidot projektēšanas uzdevumu, tiek sāktas pārunas ar potenciāliem projektētājiem, un pašvaldība vēlas pārliecināties, nu, vai mēs zinām visu, visu, ko mēs gribētu zināt, lai izveidotu tiešām labu Cēsu tirgu, jo Cēsu tirgus pēdējos 10-15 gadus ir bijis tādā starpstāvoklī, tādā pagaidus tirgus variantā, kad tas tika pārcelts no vecā tirgus telpām uz tā sauktajām jaunā tirgus telpām, un, kā jūs zinat, nekas nav patstāvīgāks kā pagaidu risinājums. Un tad brīdī, kad mēs sākam arvien nopietnāk runāt par patiešām atstāvīgu risinājumu. Protams, mēs visi sapņojam un gaidam, ka tas būs lielisks risinājums. Līdz ar to rodas pašvaldībai izaicinājums, kā panākt to, ka mēs noskaidrojam gan iedzīvotāju vēlmes, klientu vēlmes, tirgus patstāvīgo apmeklētāju un tirgus tirgotāju vēlmes un vajadzības,
vienlaikus esot attālinātā režīmā. Un mums ir jāsaprot, kā mēs šos cilvēkus varam iesaistīt kopīgā plānošanā. Un tas, ko mēs darījām, tāds neliels metodiskais apskats. Mēs sākām ar aptauju, un lai arī tradicionāli varbūt aptauja ir tiek uzskatīta par tādu vienvirzienu komunikāciju, mēs kā pašvaldība jautājam iedzīvotājiem, iedzīvotāji atbild, un jautājums, kas ar šīm atbildēm notiek tālāk, nu, tas tā ļoti tradicionāli un ļoti atklāti, nevienmēr iedzīvotāji saņem atgrieztisko saiti par savām iesniegtajām atbildēm. Mūsu mērķis bija izdarīt solīti vairāk, pāris solīšus vairāk. Tātad mēs sākām ar aptauju, tika aptaujāti gan iedzīvotāji, gan tirgotāji. Un jāsaka, jau pirmais izaicinājums bija iegūt šīs tirgotāju vai potenciālo tirgotāju atbildes, jo, ja mēs iedomājamies tādu tradicionālu tirgus tirgotāju, tā varbūt nav tā mērķa auditorija, kas visbiežāk izmanto tiešsaistes rīkus vai sociālos tīklus. Un līdz ar to iegūt šo izlases kopu no tirgotāja puses bija gan izaicinoši. Tālāk, lai nu, tā mūsu vēlme bija ne tikai gūt kaut kādus kopējos aptaujas rezultātus, kur cilvēki nodefinē savu sapņu tirgu un piefiksē savas vajadzības. Mūsu mērķis bija to pārunāt atsevišķās intervijās, gan ar tirgotājiem, gan ar apmeklētājiem. Līdz ar to arī aptaujas laikā mēs vaicājām, vai cilvēki būtu gatavi piedalīties arī tālāk. Un šīs intervijas organizējām te pašā Microsoft Teams. Un jāsaka, ka visai veiksmīgi, lai arī pašiem bija bažas par to, kā tad nu, tas sanāks, vai viss varēs izteikties, vai mēs spēsim nokoordinēt visus tehniskos jautājumus, īpaši sadarbojoties ar cilvēkiem, kuriem tā nav ikdiena, kas mums tajā brīdī jau pašiem bija kļuvusi par ikdienu. Taču jāsaka, ka abi šīs intervijas izdevās un izdevās brīnišķīgi. Šo interviju laikā, nu, grupu interviju laikā mēs pārrunājām gan aptaujas saņemtos rezultātus, gan viņu domas par vajadzībām, par vēlmēm un visu, kas saistīts ar mūsu kopējo sapņu tirgu. Pēcāk šos rezultātus mēs apkopojām un aiznesām tālāk vēl nākamajā kārtā, tādā kā fokus grupā, kuras mērķis savukārt bija aprobēt ievākto informāciju, aprobēt risinājumus un kopīgi rast atbildes uz vēl neskaidriem jautājumiem. Un šajā te fokus grupā savukārt piedalījās arī gan tirgotāji, gan apmeklētāji, gan pašvaldības speciālisti, cēsu tirgus vadība, potenciāli projektētāji, veikalu pārstāvji un tā tālāk. Tā bija gan plaša grupa, kurā savstarpēji apmainīties ar viedokļiem un nonākt tiešām uz vienas lapas par to, kādu mēs vēlamies redzēt šo sapņu tirgu. Un mani secinājumi no šīs pieredzes ir tāda, ka pirmkārt tiešsaistes iesaistai ir skaidri jānodefinē gan šī metode, gan kā un ko mēs darām, lai iegūtu vēlamo rezultātu. Jo, ja mēs būtu palikuši tikai pie aptaujas, tas nebūtu gana pārunājot plašākā lokā intervijās un fokus grupā iegūtās atbildes, mēs spējām daudz precīzāk jau nodefinēt, sagrupēt un aprobēt visas vajadzības. Taču aptauja, lai arī kā, tomēr ir lielisks veids, lai noskaidrotu plašas grupas viedokli par konkrētu tēmu. Un pats svarīgākais secinājums, kas mani priecēja un pārsteidz, bija tas, ka pielāgoties tiešsaistes saziņai ļoti ātri spēja ne tikai pašvaldība, bet arī tradicionāli uzņēmēji, arī lauku saimniecību pārstāvji. Un tas tā ir visai interesanta pieredze, kad
ja tu redzi tiešsaistē pieslēdzamies, nevis kolēģi, kas ir, nu, visi mēs smējamies par to, kāda ir tiešsaistes konferenču, teiksim, dreskots, un saģērbjamies un nosēžamies priekšā ekrānam, un, un viss notiek, bet tad redzi cilvēkus, kas, kas ir ātri pieslēgušies, viņiem ir svarīgi pateikt savas lietas, viņiem svarīgi dzirdēt, bet tepat laikā viņi ir darbu vidu lauku saimniecībā. Tā bija tāda interesanta lieta, ko pieredzēt. Tā kārtīgi patīkama pieredze. Tā mums gāja ar tirgu. Tālāk ejot laikam pienāca jūnijs, un mēs sapratām, ka mēs varam sākt tikties, bet tāpat laikā līdzdalība un kopā nākšana joprojām bija nu, uz tādas šauras līnijas. Un līdz ar to mēs pieņēmām lēmumu organizēt iesaistes pasākumu, kurš bija plānots jau labu laiku atpakaļ, jo arī šis iesaistes pasākums ziņoja par konkrētu projektu, konkrētas aktivitātes rezultātiem, un bija svarīgi iesaistīt konkrētas teritorijas iedzīvotājus. Līdz ar to tas, kā mēs pielāgojāmies un, un, un kā mēs pamainījām ierastos veidus līdzdalībai, bija iznesām šo līdzdalību uz publisko ārtelpu. Ņemām palīgā planšetes un veco labo diskusijas formātu un gan labi distancējāmies. Un, un mums bija brīnišķīgi uz rezultātiem orientēta saruna parkā saulainā jūnija dienā. Arī tas ir veids, kā pašvaldība var pielāgoties un turpināt iesaistīt iedzīvotājus. Un tad trešā lieta, par ko es vēlējos jums pastāstīt, ir tas, kā mums ir veicies ar teritorijas plānojumu un, un līdzdalību. Teritorijas plānojumu grozījumus mēs pašvaldībā izstrādājam jau labu laiciņu. Šis process arī tika vienā brīdī būtiski mainīt līdz ar pandēmijas iestāšanos no tradicionālajām ikdienas darba grupām pie kopīgu projektoru pašvaldības kabinetā. Mēs arī nonācām līdz tīmam un šērotiem ekrāniem. Taču tas nemainīja to, cik produktīvi var sastrādāties savstarpēji. Taču pienācā laiks, kad bijām gatavi izlikt teritorijas plānojumu publiskajai apspriešanai, kuri norisinājies visu oktobra mēnešu laiku. Un, kā mēs zinām, šī gada oktobris arī ir bijis tāds nu, interesants laiks, kad paši, varbūt vairums no mums bija tādā mazā nesapratnē par to, vai mums būs papildus ierobežojumi, vai nebūs papildus ierobežojumi, kāds īsti ir stāvoklis un kāpēc mēs nedzirdam tik daudz, kā mēs varbūt gribētu no valdības puses. Un līdz ar to, tas, kā mēs nolēmām organizēt iesaistes sanāksmes, mums bija plānotas divas iesaistes sanāksmes. Pirmā notika klātienē, protams, ievērojot gan distanci, bija numurētas sēdvietas, kā teātri, maskas, iepriekšēja pieteikšanās, kontaktinformāciju ievākšana un, un viss pēc pilnas programmas, kā to prasīja nosacījumi. Taču krietni interesantāk varētu teikt, bija šī otrā sanāksme. Es arī, kas notika daļai klātienē, taču arī tiešsaistē. Arī cilvēki, kas bija vēlējušies klātienē pārrunāt savus jautājumus, varēja ierasties, piesakoties, numurētās sadvietās un tā tālāk un tā tālāk. Taču vienlaikus mēs nodrošinājām tiešraidi pašvaldības sociālajos tīklos un pašvaldības mājaslapā. Protams, šis video ieraksts ir arī saglabāts līdz ar to, cilvēki ik pa laikam uzmet uz skatu, ka cilvēki to pa brīdim atrod un turpina paskatīties. Un tie secinājumi no šīs sanāksmes bija tādi, ka nu, meklējot risinājumus, tos absolūti var atrast. Piedāvājot šo tiešraides sanāksmi, mēs iesaistījām būtisku daļu vairāk iedzīvotāju nekā bija iespēja varbūt tikties klātienē. Viennozīmīgi daļu iedzīvotāju arī attur iespēju vispār doties kaut kur klātienē, arī, ja tas tiek pieļauts. Tas ir baidoties par saviem, nu, par personīgi, par sevi un savu veselību.
Taču, kas ir svarīgi, ja šāda metode tiek pielietota, tad kvalitatīvas tiešraides organizēšana prasa papildus gatavošanos un arī izmaksas, lai nodrošinātu kvalitatīvu, lai būtu operators, lai būtu kamera, lai būtu mikrofoni un visus var sadzirdēt. Un tiešraides laikā, protams, saņēmam komentārus gan klātienē, gan tiešsaistē Facebook vidē, un ir svarīgi, ka kāds tos papildus monitorē. Jo es, teiksim, kā prezentētājs, kā runātājs, nespēju visam izsakot līdzi. Un, protams, šī tiešraide varbūt ierobežo daļas iedzīvotāju iespēju piedalīties, un šeit es runāju varbūt par vecākus paudzes cilvēkiem, taču tā iespēja citus, kuri tradicionāli varbūt nepiedalītos, un šeit es tieši runāju par jaunākus paudzes cilvēkiem, par ģimenes cilvēkiem, kuriem šīs pēcpusdienas nav nemaz tik brīvas un pieejamas. Tas arī viss no manis. Trīs īsi piemēri par to, kā esam pielāgojuši līdzdalību pandēmijas laikā. Un tas secinājums ir tāds, ka līdzdalība absolūti ir iespējama, taču pielāgojoties. Tas arī viss no manis. Paldies! Lielas paldies! Atgādinu, ka varat rakstīt jau tagad jautājumus čatā vai redzēšanas režīmam. Un varat arī jau gatavot jautājumus un interesējuši jautājumus pēc tam, būs iespēja pieteikties 10.40 aptuveni. Tagad došu vārdu Kristīnai, kur pastāstīs par savu pieredzi Valmierā. Jā, sveiciens visiem no Valmieras. Pastāstīšu arī, kā mums šajos apstākļos ir izdevies saglabāt sadarbību. Es domāju, ar tādām trīs svarīgākajām grupām teritorijā, tātad pašvaldībai, sadarbībā ar uzņēmējiem, ar nevalstisko sektoru un galu galā kopā visiem iedzīvotājiem. Tūlīt arī padalīšos ar prezentāciju. Un es vairāk tad pastāstīšu tieši par sabiedrības iesaistes lietām, jo atšķirībā no Cēsu novada pašvaldības attīstības plānošanu, attīstības programmas izveidi, mēs sāksim, bet intensīvi noteikti turpināsim pēc ATR, pēc 1. jūlija, tad, kad būs jau apvienotais Valmieras novads, kopā 31 teritorija, 4 pilsētas, 27 pagasti. Un es gribu jums pastāstīt savu prezentāciju un savu stāstu veidošu no tādām trīs daļām par to, ko izmainīja jaunie apstākļi un kā šajos apstākļos jaunajos sabalansēt sabiedrības vajadzības ar pašvaldības iespējām un arī pastāstīšu par piemēriem. Un mans stāsts būs par to, kā pašvaldība sadarbībā ar uzņēmējiem un nevalstisko sektoru šo sabiedrības līdzdalību varēja stiprināt, ne tikai turpināt. Un viens no lieliskiem tādiem priekšnosacījumiem, kas šajos apstākļos izkristalizējās, bija jaunajos apstākļos iepriekšējā pieredze. Un šajos jaunajos apstākļos, kad mēs nevarējām tikties klātienē, bija jāmaina forma, kā pašvaldība satiekās, sarunājās ar sabiedrību un kā mēs nodrošinām pakalpojumus iedzīvotājiem, bija iepriekšējā pieredze. Un viens no tādiem nosacījumiem, kas tika izvērtēts un kas arī pierādīja par to, ka mēs šo sadarbību varam ne tikai turpināt, bet arī stiprināt, bija tas, ka pašvaldība jau iepriekš bija diversifikāciju veidojusi komunikācijas kanāliem vai saziņas veidiem ar katru no šiem svarīgajiem pašvaldības attīstībā spēlētājiem. Un ja klātienes tikšanās bija ļoti ierobežotas, tad mums palika saziņā sociālajos tīklos un arī saziņā
klātienē, bet jau ierobežotā veidā, un arī dažādas, nu, dažādi citi veidi. Otrs nosacījums noteikti bija pašvaldības un sabiedrības sadarbība iepriekšējā līdzinējā un uzticamība vai uzticēšanās pašvaldībai, jo mēs ļoti labi redzējām, ka tajā brīdī, kad mums bija jāievieto informācija par COVID-19 jaunajiem apstākļiem, par to, kā pašvaldība strādā, kā pašvaldība nodrošinās pakalpojumus iedzīvotājiem, tad izveidojot šo COVID-19 sadaļu, COVID-botu, kur ir populārākas atbildes uz tādiem biežāk uzdotajiem jautājumiem, un analizējot mājaslapā šos skatījumus, tiešām šī bija ļoti svarīga sadaļa tādas saziņas komunikācijas uzturēšanai ar iedzīvotājiem. Ja iedzīvotāji uzticās savai pašvaldībai, pašvaldība ir vistuvāk viņiem, un vienmēr arī visus valdības lēmumus mēs skaidrojam, kā tas tieši ietekmē sabiedrības šo pastāvēšanu vai dzīves apstākļus šeit pat uz vietas, jo tas visus visvairāk interesēja. Un tas svarīgais aspekts, kas bija jāizvērtē vai kas mainījās, bija tas, ka sabiedrības vajadzības jau palika tās pašas. Mums kā pašvaldībai bija jānodrošina arī šie pakalpojumi, un tad tika meklēti daudz un dažādi veidi, kā mums to izdarīt. Un viens no lieliskiem piemēriem, kas mums pašiem kā pašvaldībai ļoti patīk un ko atzinīgi novērtēja iedzīvotāji, bija ārkārtējā situācijas laikā, kad mēs spējām mobilizēties un nodrošināt brīvpusdienu piegādi vairāk nekā 1000 bērniem pilsētā un tuvākajos novados. Līdz ar to mēs arī kā speciālisti sapratām, mēs esam lieliski loģistikas speciālisti, ka mēs to varam izdarīt un šo pakalpojumu nodrošināt, bet jau pavisam citos apstākļos. Un jāsaka tā, ka īsi pirms pandēmijas, jeb ārkārtējās situācijas izsludināšanas martā, mēs bijām uzsākuši tādu interesantu sabiedrības arī iesaisti aktīvā atpūtas parka izveidē Valmierā, un to mēs arī darījām, izmantojot sociālos tīklus, izveidojot Google aptauju par to, kā cilvēki kādus elementus šajā parkā vēlētos redzēt. Atsaucība bija vienkārši lieliska, mums bija vairāk nekā 90 priekšlikumi. Lielu daļu no tiem mēs esam iekļāvuši arī projektā, varbūt mazliet transformētā veidā, bet noteikti ņēmām vērā. Un mums kā komunikācijas speciālistiem bija tāda sajūta, ka valmierieši to vien ir darījuši, nevis to vien ir darījuši, bet to vien ir gaidījuši, kā šīs pasaulē gūtās idejas varētu nodot pašvaldībai, jo tur bija iespēja arī augšu pielādēt fotoattēlus, un tiešām cilvēki dalījās gan no ceļojumos gūtiem iespaidiem, gan arī profesionāļi, piemēram, skateboardisti dalījās ar savu pieredzi, tātad katrs, kurš bija kaut ko labu pieredzējis, viņš dalījās ar šo savu priekšlikumu. Tad vēl viens no apstākļiem, kas par ko mums vajadzēja domāt un ko mums vajadzēja kādu informāciju izplatīt iedzīvotājiem, bija pašvaldības sniegtais atbalsts jaunajos apstākļos, jo bija nepieciešams gan sniegt
atbalstu senioriem, kas bija mājās, gan sniegt krīzes pabalstus, gan dažādus atbalsta mehānismus uzņēmējiem. Un arī šajos apstākļos ļoti labi palīdzēja iepriekšējā sadarbība ar nevalstisko sektoru, kur mums nevalstiskais sektors palīdzēja nodrošināt piegādes mājās pakalpojumu, kas turpinās arī šajos apstākļos. Valmieras attīstības aģentūra mums sadarbībā ar pašvaldību un palīdzēja savukārt veidot ciešāku saikni ar uzņēmējiem. Un mēs pirmais, ko izdarījām, bija izveidojām problēmas pieteikumā formu, kur uzņēmēji varēja savu pieredzi atstāt un pieteikt problēmas. Un savukārt attīstības aģentūra sadarbībā ar ministrijām sniedza konsultācijas uzņēmējiem, kā viņiem katrā gadījumā rīkoties. Tad ļoti tāda interesanta un inovatīva lieta, ko mēs uzsākām, bija sazvanis ar uzņēmējiem. Ja pirmajā ārkārtējā situācijas laikā bija 13 sazvanis ar dažādiem uzņēmējiem pa uzņēmēju darbības jomām, tad arī šobrīd tieši paralēli mūsu webināram notiek pašvaldības un Valmieras attīstības aģentūras sazvane ar uzņēmējiem, kas darbojas nekustamā īpašuma apsaimniekošanas jomā. Vakar bija sazvane ar mazumtirgotājiem un veselības un skaistums kopšanas specialistiem. Un jāsaka, ka šī diskusija un saruna sanāk ļoti dzīva, atklāta, un uzņēmēji viens dalās gan ar pašvaldību, gan ar attīstības aģentūru, gan arī viens ar otru ar savām pieredzēm, kā viņi dzīvo šajos pandēmijas apstākļos, kādas ir viņu problēmas un kādus risinājumus vai ieteikumus viņi sniedz pašvaldībai, ko viņi sagaida no pašvaldības un arī ko viņi sagaida, lai pašvaldība risina tālāk vai no Lielo pilsētu asociācijā Latvijas pašvaldības savienībā vai arī ministrijās. Un tas arī ir viens no tādiem saziņas sadarbības veidiem, kas iepriekš notika klātienē. Tad, protams, bija svarīgi nodot informāciju par cilvēku, par uzņēmēju atbalsta programmām. Arī šādu programmu pašvaldība veidoja, kā arī mēs, lai stiprinātu turisma jomu, arī organizējām turisma inovāciju hakatonu un 4 idejas, tā skaitā arī uzņēmēja idejas, saņēma atbalstu. Tas būtu tādiem arī piemēriem. Tad vēl no piemēriem, kam es pieskāršos mazliet vairāk, ir apkaimju domredes. Apkaimju domredes iniciators vai realizētājs bija Valmieras novada fonds sadarbībā ar Valmieras pilsētas pašvaldību. Un šī ideja no ieceres, ka iedzīvotāji nāks kopā pie gara galda ar tēju un klātienē parunās un dalīsies idejām, domās tādām apkaimju problēmām pilsētā, mums bija jāpārorientējās pilnībā uz citu formātu. Mazās apkaimju domredes mums notika pilsētā 5, notika klātienē, bet ievērojot visus epidemioloģiskos pasākumus. Taču Valmieras novada fonds vēl izdarīja vienu soli tālāk un vairāk, un viņi šīs domredes noorganizēja arī topošā Valmieras novada pašvaldībās. Un, manuprāt, ārkārtējās situācijas laikā tas bija, manuprāt, varētu būt pat pirmais piemērs Latvijā, kā iedzīvotāji domāja ATR kontekstā no apvienojumajām pašvaldībām jau
tiekās vienā domradē, kopīgā domradē, Zoom platformā. Jūs varat redzēt arī foto attēlu no šī pasākuma. Vairāk nekā 50 cilvēki un dalās pieredze par to, ko viņi, kādus pasākumus savās apkaimēs veidos vai risinās. Un jāsaka tā, ka liels bija mūsu pārsteigums un prieks par to, ka šo domražu laikā tika izveidotas arī nevalstiskās organizācijas. Un ne tikai ar mērķi labiekārtot savu apkārtni vai teritorijas, bet ar mērķi stiprināt kopienas, stiprināt savu apkaimju sadarbību. Un jāsaka, ka jaunie apstākļi arī ir mobilizējuši cilvēkus un arī sabiedrība redz, ka tikai sadarbojoties ir iespēja arī tālāk attīstīt un ietekmēt dažādus procesus. Tas būtu par domradēm. Un domradēs unikālie dalībnieki bija 114, mēs gan projektā bijām ieplānoši vairāk, bet nu, tomēr arī jāņem ir vairāk šie apstākļi, kuros tas viss notika. Un, protams, lai būtu pēc iespējas lielāka sabiedrības iesaiste, mēs šīs domradas organizējām sestdienās, brīvdienās. Un liels ir prieks par to, ka cilvēki ir gatavi savu brīvo laiku veltīt, lai īstenotu aktivitātes, kas ir plašākai sabiedrībai domātas. Un viena no tādām aktivitātēm, kas Valmierā jau ir notikusi, ir Jāņparka apkaimes iedzīvotāji pandēmijas apstākļos, ievērojot visus noteikumus, paši saorganizējās talkai. Un notika divas talkas, jā, divas teritorijas sakopšanas talkas. Un, protams, pašvaldība atbalstīja iedzīvotājus, bet man patīk, kā Valmieras novada fonds noformulēja savu viedokli pēc šīm domradēm. Un ir lieliski, ka mums ir tik aktīvs nevalstiskais sektors Valmierā, kurš darbojās arī topošā Valmieras novada ietvaros. Un viņi teica tā, ka viņu mērķis ir ne tikai motivēt iedzīvotājus iesaistīties, bet radīt arī apstākļus, lai iedzīvotāji vēlētos to darīt. Un šeit izpaužās tas, ka pašvaldība tikai motivējot iedzīvotājus arī viena pati nevar sasniegt tik augstu un tik labu efektu, kā tas ir iespējams, ja nāk palīgā nevalstiskais sektors ar dažādiem atbalsta instrumentiem, kurus var izmantot iedzīvotāji, iesniedzot projektus, piedaloties ziedotāju aplī, kur ir iespējams arī saņemt atbalstu savu ieceru un ideju realizācijai. Tad trešais piemērs, ko es gribu minēt, ir Valmieras pilsētas pašvaldība finansēja Vidzemes augstskolas pētnieku pētījumu par izaicinājumiem un iespējām administratīvu teritoriālās reformas radīto pārmaiņu procesā. Mums bija ļoti svarīgi noskaidrot cilvēku gaidas, bažas un gatavību iesaistīties. Tas ir tāds kā jau sagatavošanās posms, lai mēs jau šobrīd un arī turpmāk līdz 1. jūlijam, kad būs jaunais Valmieras novads un arī tālāk varētu jau darboties efektīvi kopā sadarbojoties, lai mums nav tajā laikā, kad ir jāsākās intensīvam darbam, vēl jānodarbojās ar iedzīvotāju viedokļu izdarīšanu. Un liels bija arī mūsu pārsteigums, nebija pārsteigums, mēs to gaidījām, bet ko mēs atklājām, ka ir atšķirība starp to, ko pauž plašaziņas līdzekļi, intervējot atsevišķus viedokļu līderus,
pret tiem datiem, ko iegūst pētnieki, tad, kad viņi aptaujā reprezentatīvu respondentu loku. Un tas, ko mēs arī gaidījām un kas šajā pētījumā arī apstiprinājās, bija tas, ka 81,6% topošā Valmieras novada iedzīvotāji atbalsta administratīvu teritoriālo reformu. Protams, ka viņi bažījās, protams, ka viņi uztraucās, protams, ka viņiem ir gaidas, bet tas šobrīd ir saistīts ar neziņu, ar neskaidrību, un mēs visi zinām, ka tādos apstākļos mēs vienmēr iztēlojamies sliktāko scenāriju vai domājam tādas pesimistiskas domas, bet mums kā pašvaldībai un visām arī apkārtējo novadu pašvaldībām, kurām arī šie rezultāti tika prezentēti, ir ļoti svarīgi apzināties, kas tad ir šīs iedzīvotāju gaidas, ko viņi domā, par ko viņi uztraucās, un pats arī tāds svarīgs aspekts, ka 70% no aptaujātajiem bija ne tikai norādījuši, ka viņi atbalsta tātad novada izveidi, bet ka viņi ir gatavi arī iesaistīties šī jaunā novada darbībā, attīstībā, un kā viena no rekomendācijām, ko mēs noteikti ņemam arī šobrīd vērā, kad tieši notiek darbs pie administratīvā pārvaldes modeļa izstrādes, viena vai vairākiem modeļiem, kur arī ir piesaistīti pētnieki un notiek Valmieras un apkārtējo novadu tāds aktīvs un rezultatīvs sadarbīgs darbs, ir tas, ka viņi ir gatavi arī iesaistīties, bet arī mums šajā pārvaldes modelī ir jau jāparedz šīs iespējas, kā mēs arī turpmāk jaunajā Valmieras novadā iedzīvotājus iesaistīsim, un tās nebūs vairs tikai aptaujas, tā būs tiešām intensīvs aktīvs dialogs, diskusijas, ideju vētras, un mums ir jāmeklē veidi un jāstiprina tās katras lokālās kopienas kapacitāte iesaistīties, un ne tikai motivējot, bet kā Valmieras novada fonds saka, arī rodot un radot iespējas to darīt. Nu, tas būtu no manas puses viss. Paldies par uzmanību, un es gaidīšu noteikti arī un atbildēšu uz jautājumiem. Super, paldies tev, Kristīne, ļoti plašs un izsmeļošs stāstījums, un īpaši prieks klausīties tiešām par šo apkaimju pieeju, un tiešām es arī nezinu, neesdzirdēju stāstus vai piemērus, kur tāds online sazvans ar iedzīvotājiem, kas ir vienkārši fantastiski, kur sanāc un pārunā lietas. Un īpaši, man liekas, tas labi interesantais aspekts, ka varbūt, es nezinu, varbūt tā ir pandēmija, kas ir likusi atvērties vai ļāvusi atvērties ne tikai iedzīvotājiem, bet arī pašvaldībai, nu, par radoto fleksibilitāti, bet arī strādājot sestdienās, meklējot pie risinājumus, jo saprotot, ka šī ierobežojuma, kas nāk no āras, ir diezgan masīvi. Līdz ar to tas darbs ar iedzīvotājiem un plānošanu ir jāpadara, jāiet ārpus tādiem rāmjiem. Mans pirmais jautājums, es pievērsīšos ļoti interesantā diskusijā, kas notiek arī terzēšanas režīmā, ir pirmais jautājums man bija vairāk par to, kādi ir šie, varbūt tās var vēlreiz kondensēt tos mājas darbus, ko ir veikuši abas pašvaldības, lai mēs varētu runāt par jau tādu, tā kā, kas jums ir palīdzējis principā šajā darbā, Valmiera iezīmē Covid botus, jautājums ir par to tā kā uzticības veidošanu vai ne, jo ja tev nav šī uzticība pašvaldība, jo esoši iepriekšēji saruna, tad tev būs grūtāk viņus arī uzaicināt uz online sarunu. Un varbūt, jā, tad padlu, varbūt tās ir kaut kādi konkrēti šie piemēri, kas bijuši tad konkrētie mājas darbi, ko jūs varat teikt, jā, mēs šito izdarījām, tāpēc mums šodien jau bija tik
tik reizes vieglāk. Varbūt Kristīna, tu arī iezīmēt pirmā. Jā, viens no tādiem mājas darbiem varētu būt tiešām tāda kontaktu liste vai kontaktu grupu veidošana ar atsevišķām iedzīvotāju grupām, kas arī šobrīd ļoti labi mums palīdz. Piemēram, apkaimes ir izveidojušas savas WhatsApp grupas, kur pēc domradēm jau ir pievienoti vēl klāt cilvēki, kuri netika klātienē vai tiešsaistē, bet kuri ir gatavi piedalīties un kuri identificē sevi ar šo apkaimi. Tas nozīmē, ka mums kā pašvaldībai mēs arī saņemam atgriezinisko saiti un redzam, kā mūsu komunicētā informācija strādā. Un tas ir tātad tuvāk iedzīvotājiem meklēt šos tiešos saziņas veidus. Vēl, kas noteikti palīdzēja, ir jau iepriekš izveidotās platformas mājaslapā un lietotnē, kur tu vari uzdot jautājumu, norādīt uz problēmām. Tas nozīmē, ka cilvēks jau ir pieredis, viņš jau ir jau iepraktizējies, viņam šie apstākļi vienkārši parādīja to, ka viņam vienkārši ir jālieto, tie risinājumi jau ir, kā sasniegt pašvaldību, un to var izdarīt ātri, ērti, un arī atbildi saņemt laicīgi. Tas būtu tāds tuvāk, jā, komunikācijas kanāls, kas ir visu tuvāk pašam iedzīvotājam. Paldies, Evi. Jāatzīmē, ka tās atbildes man varētu būt ļoti, ļoti līdzīgas tam, ko teica arī Valmieras kolēģi, jo nu, arī mēs strādājam, varbūt mums nav tādas WhatsApp grupas, kad tu zini, ka dažās apkaimēs ir, bet šis nav rīks, ko mēs varbūt aktīvi esam līdz šim izmantojuši. Taču ar katru sanāksmi vienalga, vai tā būtu tiešsaistē vai klātienē vai šogad vai pirms 3 un 4 un 5 gadiem, mēs tiecamies uzturēt saikni ar iedzīvotājiem, mēs ievācam viņu kontaktus, ja viņi ir ar mieru saņem pašvaldības informāciju, mēs ar to arī dalāmies uz dažādākajos veidos. Turklāt arī nu, jāpiemina patiesībā sociālai tīkli, arī Valmieras kolēģi pieminēja sociālos tīklus pašā prezentācijas sākumā, tā ir neatsverams informācijas kanāls mūsdienās, kur aktīvi komunicēt ar iedzīvotājiem, ne tikai no kā no pašvaldības vērsti uz iedzīvotājiem, bet arī otrā virzienā. Ļoti bieži tomēr saņemam tur jautājumus, atbildam, cenšamies risināt katru problēmu. Tāpat arī pašvaldības aplikācija, kur tieši tādā pašā veidā cilvēks ir ļoti jau pieredzis iesniegt katru jautājumu, katru problēmu un saņemt par to atgriezinisko saiti. Tā, ka es domāju, tās iestrādnes ir līdzīgas un tās ir arī lietas, ko ņemt vērā ikvienam. Jā, paldies, es noteikti. Tas jautājums ir par konstantas sarunas veidošanu ar saviem iedzīvotājiem, jo nu, Covid vai pandēmija jau izgaismoja kaut kādas problēmas un izgaismoja kaut kādas iespējas, bet tas bija iespējams jau arī tikai tad veiksmīgi, ja šis darbs jau īstenībā bija aizsācies. Un tad mēs runājam it kā par kaut kas bija pirms Covid-a un tagad ir Covid laiks, kas mums ir palīdzējis, bet tas jautājums ir, jā, kā mēs turpināsim arī tālāk. Bet pirms tam īstenībā ļoti daudz jautājumu bija par arī čatām, par cēsīm. Varbūt tad vari, Evi, pirmkārt parunāt, jā, šīs publiskās ārtelpas nozīmi, jo tiešām tagad ir ārkārtas situācija un ir principā nav iespējams tikties, ko, un tas ir ļoti bīstam, un tas tikai kā pašvaldība ir atbildība, vienmēr tu pat minēji, Evi, tās riska robežas, tā atbildība ir, ja mēs tiekamies, vai cilvēki jūtīsies droši, ka viņš šeit atnāks, un ja viņi nejūtas droši, viņi nevar piedalīties. Un domājot par to, jā, kā ir vispār šie teritorijas plānojumi vai lokāli plānojumi rīki iespējas šādā miksta vai hibrīda veidā, jo es kā kurzemes plānošanas aģentūra pārstāvi iezīmēja, šis ir tāds ļoti izaicinošs veids, tā kā posms, kas ietekmē. Varbūt pastāsti, jā, tad kā cik cilvēki piedalījās un kā tu redzi, vai jūs domājat tālāk šo teritorijas plānojumu otro redakciju?
Jā, tas nav viennozīmīgs jautājums. Šobrīd mēs neesam raduši visas atbildes uz to. Atbildot varbūt pirms uz to, cik cilvēki piedalījās tiešraides laikā, kolēģi monitorēja šo iesaistas līmeni un aktīvākajā brīdī tie bija vairāk 80 cilvēki, kas priekš teritorijas plānojuma apspriešanas ir visai ievērojams skaits. Mēs saņēmām arī tiešām aktīvu komentārus un jautājumus Facebookā. Cilvēki diskutēja komentāru sadaļā arī paši savā starpā. Cik es sapratu arī no kolēģiem, kas tiešām monitorēja to iesaisti, tad vairumā visas sanāksmes gaitā piedalījās 40-50, un tad jāaktīvākajā brīdī tie bija virs 80. Kas attiecās uz teritorijas plānojumu otro redakciju. Tā kā mēs šobrīd esam tās izstrādes procesā, es vēl nevaru atbildēt precīzi par to, kā mēs organizēsim iesaisti līdzdalības norisi, kad redakcija būs pabeigta. Taču, es domāju, tas tāds neviennozīmīgs jautājums tādā ziņā, ka jā, mēs varētu meklēt iespēju tikties ārā, tikties varbūt kādā teltī, īrēt sildītājus, tā kā apsvērt šādus risinājumus. Taču te ir tas jautājums, būtiskais jautājums, vai maz ir prātīgi tikties arī tādā veidā. Un tas tāds mazliet morāls jautājums, veselības jautājums, un svarīgi ir tas, vai paredzot sanāksmi jebkurā gadījumā, tikai tāpēc, ka mums pašiem gribas iet uz priekšu un tikt ar to galā, vai no tā, ka mēs ierobežojam cilvēku iespējas, tāpēc, ka viņiem ir bail par sevi. Un šis man vēl nav atbildēts pašai sev. Kas attiecās uz to, vai mēs plānojam turpināt attālināt iesaisti arī neatkarīgi no tā, vai būs vai nebūs ierobežojumi. Mēs arī iepriekš esam pielietojuši līdzīgas metodes pirms pusotru diviem gadiem. Mēs visi ļoti aktīvi strādājām pie satiksmes jautājumiem, organizējām apspriešanas gan klātienes sanāksmēs, gan arī tādā pašā tiešraides režīmā. Arī toreiz mēs jau tad pārliecinājāmies par to, ka tas ir ērts veids vienai daļai sabiedrības, ļoti ērts veids, kā piedalīties un kā uzzināt jaunumus. Līdz ar to es domāju, ka mēs varētu turpināt līdzīgu režīmu pēc iespējām arī nākotnē, nodrošinot daļai tiešraides režīmu būtiskākajiem pasākumiem. Taču viennozīmīgi ir pēc iespējas, ja būs tāda iespēja, ir jāturpina tikties ar iedzīvotājiem arī klātienē, jo nekas neveido to kontaktu tik labi kā klātienes saruna, kad tiešām var arī mazliet iepazīt to cilvēku un izzināt jautājumus dziļākā sarunā. Tad vēl bija jautājums par tirgus pētījumu un vai mēs izmantojām kādu kompāniju pakalpojumus. Nē, šajā gadījumā mēs neizmantojām ārējus pakalpojumus, lai veidotu aptauju un analizētu to. Darījām to ar pašu savām zināšanām un iekšējiem resursiem, bet cik pašvaldībās strādā arī cilvēki ar doktora grādu zinātnē, ar pieredzēm aptaujās aktīvi strādājot pēc zinātniskiem darbiem, tad mēs izlīdzējāmies ar to, ko mēs zinām un saprotam paši, un tādā veidā to arī īstenojām. Man šķiet, ka es atbildēju Jā. Uz visiem jautājumiem, kas bija četrumā. Jā, ja ir vēl kādam tā kā jautājums, tad pēdējais jautājumu rounds, tātad Gunita uzdod, kāds iedzīvotāju grupas izdevās iesaistīt labāk caur attālināto iesaisti, un es pieņemu, ka šo varētu arī Kristīna pēc tam pakomentēt. Jā, tad es jau nemaldos minēju prezentācijā, tās iedzīvotāju grupas, ko ir ērtāk iesaistīt caur attālinātu režīmu, tas ir, kā lai to nosauc, ģimeņu cilvēki, kam ir darba režīms ikdienā tāds pats kā mums un kam ir lielākoties tomēr aizņemtas pēcpusdienas pavadot tās mājās vai
kādā citā veidā viņiem ir ērtāk ieplānot un daļēji vai pilnībā pieslēgties tiešsaistē, nekā atvēlēt atsevišķu laiku, lai dotos uz konkrētu vietu ierobežotā laikā satikos. Tāpēc arī ir jo būtiskāk nu, plānojot iesaistas aktivitātes, piedāvāt cilvēkiem pēc iespējas dažādus laikus un dažādus veidus, kā piedalīties. Jā. Kristīna, varbūt tu var pakomentēt, un es iemetīšu vēl vienu jautājumu, jo mums jāfinišē par to, vai kas ir tas, ko ir varētu paņemt arī uz nākotni, teiksim tā, jo līdz šīm tās digitālās iesaistas metodas bija kā good to have, ja, tāda ekstra, kas tagad ir bijusi ļoti liela nepieciešamība, un vai nākotnē būtu tāds jēgpilns veids, kā Gunita prasa, piemēram, veidot ilgtermiņā digitālās komunikācijas stratēģiju, kas iet kopā ne tikai ir informēšana, bet arī ir plānošana, atgriezeniskās saiknes veidošana. Jā. Tad manas domas par sabiedrības iesaistas lietām arī teritorijas plānošanas jautājumos vai jebkuros citos jautājumos piekrītu arī Evijai klātienes moments noteikti ir ļoti svarīgs tajā brīdī, kad ir nepieciešama tiešām tāda aktīvāka diskusija, jo kā es vienmēr saku, jo maksimāli lielāka ir sabiedrības iesaiste, jo mēs būsim precīzāki un noteikti lēmumi tiks pieņemti lielākas nu, sabiedrības interesēs. Tas ir tas stāsts par to, kā mums kā pašvaldības speciālistiem sadzirdēt, uzklausīt un sadzirdēt kā saka, klusējošo vairākumu pāri tam skaļākajam mazākumam. Tas ir ļoti, ļoti būtiski, un tāpēc mēs ļoti lielu uzsvaru liekam reprezentatīviem datiem un tiešām maksimāli mēģinam iedzīvotājus aktivizēt un iesaistīt. Un runājot teritoriālo reformu, noteikti šis ir arī tas brīdis, strādājot pie administratīvā pārvaldes modeļa, kad mēs varam veikt auditu, kas notiek lauku teritorijās ar internetu pārklājumu, kas notiek iedzīvotājiem ar digitālo rīku pieejamību. Mums noteikti ir jāapzin un jāstiprina vietējo kopienu pagastu bibliotēku kapacitāte, kas noteikti ir viens no svarīgākajiem pakalpojuma sniegšanas saņemšanas punktiem iedzīvotājiem tuvāk mājai. Tas nozīmē, ka mēs varam caur šīm bibliotekām veikt apmācības. Mēs varam šo funkciju apkopot iedzīvotāju viedokļus uzticēt varbūt biblioteku cilvēkiem, dēļ tā, ka jā, šī pulcēšanās notiek lokāli. Tas ir stāsts par to, un mēs nevaram noliegt, ka noteikti būs sabiedrības daļa, kura nekad nelietos digitālos rīkus, un arī mēs viņus gribam sasniegt. Un tad tā pati klasiskā aptauja, tas pats ļoti šobrīd ierobežotais informatīvais izdevums, ko mēs drīkstam izdot tikai vienreiz mēnesī, iepriekš darot to divas reizes mēnesī, ievietojot šo drukāto aptauju un pēc tam norādot vietas, kur atstāt savu viedokli, mēs nevaram arī par to aizmirst, arī tas ir ļoti, ļoti svarīgs. Kaut vai iedzīvotāji, lai raksta vēstules, lai raksta tikai jo vairāk, jo labāk, jo vairāk izteiks viedokli, jo šie lēmumi būs sabiedrības interesēs. Paldies, Kristīna, vai tev bija kaut kas, kas vēl piebilstams, pirms mēs apļaujamies? Pie šī varbūt nē, es pievienojos arī Kristīnas teiktiem, bet man liekas, Gvido Princis nu pat uzdeva ārkārtīgi labu jautājumu, ko gribētos mazliet nokomentēt. Un tas ir par to, kā visefektīvāk dokumentēt attālināto sadarbību un jautājumus un tādas sanāksmes. Te varētu teikt, tā varbūt Almērē ir vēl kāda pieredze, bet
ja sākumā pandēmijas sākumā visi tā gausi izmantoja kaut kāds papildus rīkus, jo tā, ja tā pati tiešais saziņa bija gan jauna, tad, tad šobrīd ar vien aktīvāk tomēr visi pārslēdzās uz, uz visādiem whiteboardiem un jumpboardiem un, un miroboardiem un visiem citiem līdzīgiem rīkiem. Un man liekas, tas tiešām ir brīnišķīgs veids, kā dokumentēt aktivitāti un, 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 un jauks veids, kā, kā viņu arī dažādot. Zinu, piemēram, šobrīd Vidzemes plānošanas reģions ļoti aktīvi strādā pie savas attīstības programmas izstrādes un, un katrā sanāksmē ir darba grupas un miro rīka izmantošana. Un, un tas ir ļoti, ļoti ērti pēc tam gan eksportējiem rezultāti, gan, gan ērti dalībniekiem piedalīties. Un arī mēs paši to izmantojam plānojot savu attīstības stratēģiju un programmu kopā ar pārējiem novadiem. Šobrīd un esam saņēmuši feedbacku no pārējiem novadiem, ka tas ir bijis interesanti. Līdz ar to es pieļauju, ka tāda rīka vien vairāk attīstīsies, ja, ja šis viss turpināsies un, un būs arvien interesanti. Jā, piekrītu arī Evijai, šie rīki ir daudz dažādi, arī bezmaksas izmantojami, un viņi vienkārši no klātienes tāfeles vai papīra formāta ir jāpārnes digitālā vidē. Tas, ko es vēl varu minēt tieši par dalīšanos ar rezultātiem, piemēram, no domradēm, mēs visas šis apkopotās, aptaujātās lietas esam ielikuši Google Drive un padarījuši pieejams ikvienai iesaistītajai pusei komentēt, skatīties, analizēt. Mēs esam sagrupējuši iniciatīvas, ko iedzīvotāji paši grib realizēt ar priekšlikumiem, kas attiecās uz pašvaldību, kas mums kā pašvaldībai ir jārisina un jāpalīdz. Super, paldies. Jā, uz šīs notas droši vien arī noslēgšu. Man liekas, ka mēs jau ievirzījāmies, jā, tad nākamajā līmenī video jautājums bija ļoti, ļoti on point par to, kā visefektīvāk tiešām dokumentēt. Un šeit mēs runājam par tādu kopēju procesu bišiņu digitalizāciju, kur mēs no vienas puses mums ir vairāk jāiesaist. Logais vienmēr būs daļa no sarunas. Tomēr, kā šīs lietas viss salikt vienā informācijas bāzē, kā izmantot efektīvāk iegūto informāciju, lai arī nepaliek PDF-os vai skanētos dokumentos informāciju. Un tas ir pavisam tāds atsevišķi šeit sarunas vārds temats, domājot arī par, tiksim, tādā digitāla plānošanas procesu un procesu gaitu, gan metodes, gan pieejas. Un iespējams, ka šis arī būtu tas nākamais sarunas temats, kur mēs varētu uztaisīt atsevišķi nākamo sarunu. Valdis, gribēju pateikties tev visiem paldies liels par sarunu. Man liekas, ļoti interesanti ir bijusi un ir daudz šaitnāni par to, ka tā kā, protams, ka tikai no vienas puses mēs nevaram pāriet uz digitalizāciju. Tas ir limitējoši kaut kādām līmenī, bet tajā pašā laikā arī šodien mēs iespējams netiktos no visas Latvijas uz stundiņu parunāt, ja mums būtu jābrauc kaut kur. Paldies arī Gunitai, kur ielikusi dažādas linkus čatā, piefiksējiet. Un es nosūtīšu apkopojumu. Šis būs arī ierakstīts, ieliksim YouTube, lai arī varat kolēģiem pārsūtīt. Un man tāda sajūta, ka jābūs jāturpina šī saruna, iespējams tad jau attiecīgi par detālāk un iespējams palīdzot pašvaldībām domāt par to, kā palīdzēt pašvaldībām tiešām šajā lokāla plānojuma, teritorijas plānojuma kontekstā, kad vēl joprojām tikties mēs nevaram un veidot, teiksim, tāds, un nezinu, vai tā kā nākamajos 6, 8 mēnešos mēs vēl vispār varēsim tikties visi droši, vai ne? Tāda realitāte, mēs dzīvojam ļoti nezināmās laikās. Paldies liels! Gaidiet no manis pēc tam feedbacku, ja ir jautājumi e-pastu jūs redzējāt, es nosūtīšu visiem ar e-pastu telefons tiekamies un jā, paldies jums, Lāsa. Īpaši arī Evijai un Kristīnai. Paldies. Paldies. Paldies.